Hamonda ērģeles ir neaizvietojams instruments džēza, soula, R&B un citu žanru mūzikā. Tagad šāds instruments pilnā komplektācijā ar Leslie skaņas pastiprinātāju ir arī Jāzepa Vītola Latvijas mūzikas akadēmijā. Tas uz džēza klasi atvests vien vakar un to kopā lika mūziķis, šobrīd aktīvākais un gandrīz vienīgais Hamonda ērģelnieks Latvijā – Atis Andersons. Instrukcijas ir jā, bet nu, es ar plus minus arī zināju, kā tur kas nu, tā, kaut kur paskatīties, kāda skrūvīte, kur jāizskrūvē. Katram tomēr bišķiņ savādāk. Šāds īsti nav vispār aiztikts nekur arī. Un šādā te komplektācijas veidos, ka vispār tas ir mums vienīgais vispār šāds. Tā. Džeza katedras studenti jauno instrumentu iepazīst septembrī, kad atsāksies studiju process. Taču šķiet vispriecīgākais par akadēmijas jaunieguvumu ir tieši viņu pedagogs, kuram pirmajam ir iespēja ērģeles ieskandināt. Pirmkārt, tas ir instruments, pašam ir jāpatīk, jā, tas kā skan un vispār spēlēt. Otrs ir saprast, kas vispār tas ir vispārīgā kontekstā, vai ne, ka tur, tas tur nav, vai ne, klavieres vai ko, viss tā, bet tas ir ļoti unikāli, vai ne, un to dabūt šeit, tas ir, tas mums ir pirmo reizi tāds notikums. Unikālo instrumentu pirms 88 gadiem radīja Lorenss Hammonds, un tas ļauj pianistiem pie ērģelēm kļūt par cilvēku orķestri. Es šeit redzu, ka te ir ļoti liela atbildība tāda, tā kā nu, spēlējot kaut arī vienam baznīcā pavisam mierīgi arī tā. Nu, tas ir pats viens cilvēks pilnīgi pa visu atbildi. Nav tā, bases, ko tu tur kaut ko sajauc vai es, jo te tā nekā nebija. Visa dari un tā kā ir tā skan. Mūzikas akadēmija sola, ka notiks arī Hammonda ērģeļu prezentācijas koncerts. Vien jāpagaida, kamēr studenti apgūs jauno instrumentu. Anete Ašmane Vilsone, Rihards Smelters, Latvijas televīzija.